sakot. Tu vēl arī rekuru bailes, gan pieminēji iepriekš arī tagad tās bailes. Kas, kāda ir arī tavas metodas, kā tu vislabāk esi pārvarējis bailes? Nu, man šo jautājumu daudz prasmi, tīpaši rīcībā, zini, kādā aspektā, vat bailes sapņot, bailes sev ticēt, mēs arī ar to manifestācijas, to izaicinājumu, visu kaut ko tur, zini, kā, oh, es gribu to, bet beigās, bet man bail, jā, man bail sev tā kā nocēt, man bail, ka es sev pievilšu, ļoti, ļoti, man vismaz liekas tā kā tāds iekšējais daudziem bail sev pievilt, zini, es tur sapņošu par to skaisto māju, un tu man nepiepildīsies, un tas sevi tā kā, un es saku, a, tā, ka tu iestādi puķu podā puķis un neizaugts šotreiz arī stādi, nu, ka tās viss kaut kas, bet Bet kā tās, kā tu strādā arī, pat ar sevi, varbūt savu pieredzi var pastāstīt? Man baili daudz, man viņas vienmēr ir bijušas un arī vēl joprojām ir, tikai, nu, kad, kā no vienām tiek galā tā nākošām jāķerās klāt. Patiesībā, tas, ko es cenšos darīt, ir vienkārši pamēģināt. Nu, piemēram, bailes ir sapņot, bet kas tieši man notiks ar tādu domu, kas tas sliktākais, kas ar mani var notikt, ja sākšu sapņot. Ok, es vilšos, nu, piemēram. Bet ir arī iespēja, ka viņš tas var piepildīties. Ja es pietiekam, daudz darīšu. Ar sapņošanu vien nepietiek. Un, nu tā, vienkārši ar tādu domu, kas ir tas sliktākais, kas ar mani var notikt. Jo bieži vien mūsu tās bailes ir mūsu pašu fantāziju uzburtas. Piemēram, es nezinu, man ir bailes, es nezinu, iziet ārā uz ielas, tagad tāpēc, ka ļoti sniegājums, es varu nokrist un salauzt kāju, vai ne? Tā ir mana fantāzija, tā ir kaut kāda mana projekcija un iespējams kaut kad agrāk tā ir bijis un vai kaut kādam kaimiņam tā ir bijis un tagad es sākšu baidīties iet ārā. Bet, ok, es sāku saprast to, kad tieši tāpat noteikti ar mani nenotiks. Nu, ka tas Jā, ir kaut... precīzi nebūs. Tieši tāpat nenotiks. Es varu mēģināt iet ārā. Dažreiz šīs bailes ir tik milzīgas, kad ir vajadzīgs varbūt kāds blakus. Arī tevišķi tās varbūt milzīgas, ja agrāk ir kaut kāda bijusi tāda traumatiska situācija. Un, piemēram, tā pati mašīna savārīja ir bijusi, tad... sniegā, piemēram, un tagad ieraudzīt ārā sniegu un kāp mašīnā var kļūt ļoti bailes, tāpēc, ka ir tā traumatiskā situācija, iespējams, nav līdz galiem izrunāta vai viņa nav izsāpēta un tā tālāk, tad var palūkt kādam atnāc apsēries man blakus aizbrauks un kopā. Tādā veidā es tā kā eju iekšā, es nepalieku tāpēc mājās, es paņem kādu atbalstu no malas un davai mēģinam. Un es aizbraucu, piemēram, līdz darbam un es saprotu, viss ir okay. Viss ir okay, ja? Tā kā ar mani viss būs kārtībā. Un, bet, jā, tās ir bailes, kas rodās tāpēc, ka pagātnē kaut kas tam līdzīgs ir bijis, bet ir arī daudz bailes, vai ne, par to, kad, nevis par to, bet mūsu fantāzija radītas. Mēs izdomājam visus iespējamos izgāšanās variantus un tik arī vispār neko nemēģinam. Bet atkal, šeit pretī es lieku, bet tā būs pieredze. Jā. Tā būs atkal pieredze, un ja pieredze mūs bagātina, tas nozīmē, jebkuru pieredzi, ko es gūšu, es kļūšu pēc tam tāpat bagātāks, es nepalikšu mīnusā. Un tas nāks tik... Tas ļoti skaisti, man ļoti patīk, kāds šito saka, es jau savu pierakstu. Tāds tiešām tāds forši, jo, nu, ja es vēl arī fokusējos par uz tādu, nu, jā, tas pieredze, Un es atkal sev būvēju tāds, kas ir labākais, nu, kas var notikt, jo manā uzturē ir tā, vai es iztēlos no rīta 5 skrienu, ja, un man citreiz tāds, o, jo, nu, kāds, tad nezinu, manieks, un es tā, kāds manieks 5 no rīta, ko tu izdomāji, nu, tā kā, un tad ir, kas ir labākais var notikt, kas izskriešu ritīgi forši būs, labi jutīšos, ja, nu, tas... Citu ļoti līdzīgas bailes par vakarā skriešanu. Es no rīta tik agri nevaru piecelties, bet es kādreiz vakarā, jo tagad ātri satumst, un ja arī 5 vakarā es ārā satumšu, un man arī nepatīk, un man arī mēdz būt bailes par to, kad es nezinu, nu kāds, nu negluži maņieks, bet kāds var pa ceļam gadīties, es nezinu, ānēm par izvarotājiem ir bailes. Un... Tas, ko es daru, es izvēlos vienkārši šī ceļus, kas ir maksimāli apgaismoti un cilvēku pilni, un es neskrienu naktī pa mežu. Skrienu pa ielām, kur neviena cilvēka nav un neviena mašīna nebrauc. Līdz ar to, tad
Es vienkārši atbalstot sevi, saprotot, jā, manī ir bailes šīs, bet nu, kā es varu tomēr iet ārā paskriet, jo es zinu, ka tas man ir vajadzīgs, kā es varu izpildīt to, jeb apmierināt savu šo te vajadzību. Mm. Visticamāk. Tā kā mazināt savējās, nu, tā kā nu, atkal tādā līdzsvariņā nonākt, ja tā kā mazināt to risku, jā. Kas iespējamais jā. Ir galvā. Jā, jo bailes ir, tas nevajag noniecināt to, ka bļāvens man ir nu, bailes un tas nav normāli. Nē, mēs visi cilvēki baidamies, bet vienkārši jautājums tas, kā mēs ar viņām apējamies vai tajā brīdī, tāpēc, ka man ir bailes ārā tumsā skriet, es tiešām ilgstoši neskriešu un līdz ar to jutīšos pats sliktāk, vai arī tomēr atradīšu veidu, kā darīt sev, priekš sevi saudzīgāk. Mhm. Nu, ir arī otra galējība, kad cilvēks iekrīt savu baiļu, visu savu baiļu pārvarēšanā, tad viņš dara kaut ko pilnīgi pretēji tam, ko viņš parasti darītu, bet tas arī nepalīdz. Tas arī nepalīdz, tā ir tāda otra galējība, kas iedzin iespējams tik lielā stresā, ka mēs šo pieredzi nespējam asimilēt, paņemt sev, tāpēc tā tuvākā attīstības zona ir pat tā labākā, ja ir man konflikts. Un tad viens solīt ārpus komforta zonas būs tieši tas, kas man ir vajadzīgs.